Viena Latvija. 118 dziesmu un deju svētku vēstneši. Viena kopīga sajūta. Lepojamies no visas sirds. Es dziedu nāc līdzās jauniešu korī jau 5 gadus, un mēs šogad piedalīsimies dziesmu svēkos. Manuprāt, tā ir ļoti fantastiska un saviļņojoša iespēja, jo man personīgi tas būs pirmais gads, kad es piedalos šajos svēkos. Līdz šim es tikai skatījos pa televīziju un jūtu caur TV ekrānu to saviļņojumu, visu to atmosfēru un to vienotību, kas cilvēkiem šajos svēkos ir. Tāpēc es gaidu šos svēkus, un manuprāt, nāca līdzās kors varbūt par pierādījumu tam, ka dziesmu svēkos var piedalīties jebkurš cilvēks, neskatoties uz to, kāda viņam ir fiziskā veselība, vai viņš sēž ratiņkrēslā vai ir neredzīgs, jo mēs tomēr visi esam cilvēki, un mēs visi vēlamies izjust šo kopības sajūtu un vienoties kopējā dziesmā. Un manuprāt, katru balsu var dot brīnišķīgu pienesumu šim kopskanējumam. Man mamma arī dzied korī savā aizputs novadā. Es skatījos, kā viņi tur dzied, un es izjūtu personīgu saviļņojumu par to kopības sajūtu, kuru var just caur TV ekrānu. Un es visu laiku bērnībā domāju, nu kā būtu, ja es būtu tur uz vietas un dzirdētu to skaņu, jo pa televizoru jau skaņa ir savādāka nekā klātienē. Un man vispār liekas apbrīnojami, ka tik daudzi tūkstoši cilvēku var apvienoties vienā skanējumā un iet uz mērķi. Man vēlme būtu tāda, lai Latvijas tauta šo sajūtu spētu saglabāt visus šos nākamos 5 gadus, kurus viņi gatavojās dziesmu svēkiem. Jo ja mēs esam šādi vienoti, tad mēs varam sasniegt ļoti daudzas lietas un arī valstiski uzlabot daudzas lietas. Lepojamies no visas sirds!